Šajā sērijā redzēsiet Jaunkaledonijas salu, pabūsim senās kultūras muzejā, baudīsiet kāvas rituālus jahtas Milda klāja. Jahta Milda devās prom no Vanuatu. Līdz nākamajai pieturvietai Jaunkaledonijā bija jānoburā 336 jūras jūdzes. Pēc kuģošanas noteikumiem, ienākot kādas valsts teritoriālajos ūdeņos, Grosmas labajā zāliņā, kas ir labi redzama vieta uz jahtas, jābūt paceltam attiecīgās valsts karogam. Gatavojoties mūsu ceļojumam, konstatējam, ka vislētāk apmeklējamo valstu karogu komplekts var iegādāties Krievijā. Maskavieši prasīja tikai 12 ASV dolārus gabalā par katru karogu. Jau pirms došanās apkārt pasaulē pasūtījām visus mūsu nepieciešamos karogus, lai būtu droši, ka ievērosim likuma prasības. Jau iebraucot Franču Polinēzijā, secinājām, ka ar Maskavā izgatavoto Polinēzijas valsts karogu mēs bijām vienīgie, jo citu jahtu zāliņos plīvoja Francijas karoga krāsas. Ienācām Jaunkaledonijā ar šai zemē pasūtīto karogu mastā un piestājām Numējas jahtklubā Port Moselle. Tas bija visdzīvākais līdz šim redzētais jahtklubs. Skatam pavērās vesels mastu mežs. Pārsteigti konstatējām, ka mums vienīgiem zāliņā ir Jaunkaledonijas valsts karogs. Visiem pārējiem bija Francijas valsts karogs. Pirmie mūs pārbaudīt ieradās muitnieki. Un viens no viņiem pajautājis, kuru mēs esam šādu karogu dabūjuši, piedāvāja mums šo karogu pārdot. Domājam, ka ierēdnis jokoja un atbildējām, ka varam viņam dot norādes, kur tādu karogu var izgatavot. Bet puisis pasmējās un devās prom. Pirms imigrācijas policijas ierašanās pie mums pienāca klāt kāds kluba pārstāvis un silti ieteica nomainīt Jaunkaledonijas karogu pret Francijas karogu, ja vien mēs negribam kādas nepatikšanas. Kapteinis pārbaudīja Latvijā izdotajā Atlantā karogu, bet nekādu kļūdu neatrada. Mūsu Maskavā pasūtītā karoga izskats precīzi atbild šajā autoritīvai izdevumā publicēto karogu attēlu. Katram gadījumam Rolands papētīja arī angļu un amerikāņu avots, kur tika uzrādīts, ka Jaunkaledonija lieto Francijas karogu. Izrādās, ka mūsuprāt Jaunkaledonijas karogs nekad nav bijis apstiprināts. Tas bijis vietējo kanaku karogs. Kanakiem Jaunkaledonijā ir nemiernieku status. Tie ir vietēji iedzīvotāji, kas cīnās par savas valsts neatkarību, pretēji Francijas valdības centieniem. Protams, es personīgi simpatizēju neatkarības cīnītājiem, kur simbols ir viņa karogs, bet Jaunkaledonija ir Francijas teritorija pagaidā, un tajā valda franču likumi. Tāpēc lietot Jaunkaledonijas karogu ir atļauts tikai demonstrācijās, kuras kontrolē pastiprināts policijas vienības. Jaunkaledonija atrodas Klusā okeāna dienvidrietumos, aptuveni 1500 km attālumā no Austrālijas. Kopš 1946. gada tā ir Francijas aizjūras teritorija, kurā ietilpst viena no lielākajām salām Klusajā okeānā – Jaunkaledonija, kā arī Lojote arhipelāgs un vairākas mazas, reti apdzīvotas salas un atoli. Jaunkaledonijas kopējā platība ir ap 19,000 kvadrātkilometru, bet iedzīvotāju skaits vairāk par 200,000. 90% dzīvo uz Jaunkaledonijas salas, kur atrodas arī galvaspilsēta Numēja. Jaunkaledonijas sala stiepjas vairāk nekā 350 km garumā no ziemeļrietumiem uz dienvidaustrumiem un ir 50 līdz 70 km plata. Salu ieskauj koraļu rifs, otrs lielākais pasaulē pēc Austrālijas lielā barjera rifa. Tā garums sasniedz 1500 km.
Rifs veido gandrīz 24,000 kvadrātkilometrus lielu tirkīza krāsas lagūnu. Tās ir mājas vismaz 1000 dažādām zivju sugām. Te ierodas dēt olas zaļie jūras bruņurupuči un sastopams arī apdraudētājs dugongs jeb jūras govs. Par Jaunkaledonijas nacionālo putnu kļuvis kagu, nelidojošs naktsputns, kura rīta dziesma atgādina suņa rejas. Diemžēl tas jau iekļauts apdraudēto sugu sarakstā, jo suņi un savvaļas kaķi šos apaļīgos putnus izķer, bet cūkas izjauc to dzīves vietas. Visā salas garumā paceļas kalnu grēda, kuras augstākā virsotne ir Panīkalns. Tas sasniedz 1628 metru augstumu. Tās īpatnējais reljefs veido divus ļoti atšķirīgus reģionus. Austrumu krasts ir mitrs un atvērts pasātiem, te aug tropu meži, plešas zaļas ielas, plūst upes un ir skaisti ūdenskritumi. Savukārt rietumos ir sausāks. Te zeme saņem 2 mazāk nokrišņu nekā austrumu krastā, taču dzīvā daba ir bagātīga un pludmales brīnišķīgas. Vēsturiski izveidojusies situācija, ka salas pirmie dzīvotāji mitinās tās austrumu pusē, bet daļa ieceļojušo eiropiešu pēcteču rietumu pusē. Klimats Jaunkaledonijā ir subtropisks. Līst visu gadu, bet jo īpaši bieži vasarā, no decembra līdz martam. Vasara ir arī tropu ciklonu sezona. Vidējā temperatūra karstākajos mēnešos svārstās no 22 līdz 28, bet vēsākajos no 11 līdz 17 grādiem pēc Celsija. Atšķirībā no daudzām citām klusā okeāna salām, Jaunkaledonija nav vulkāniskas izcelsmes sala. Iespējams, ka reiz tā bijusi daļa no senā milzu kontinenta Gondvanas, kas sašķēlies, radīs jaunus kontinentus – Āfriku, Austrāliju un Dienvidameriku. Saskaņā ar šo zinātnisko hipotēzi vispirms Jaunzēlande un Jaunkaledonija kopā atdalījušās no Austrālijas, bet vairākus 10 miljonus gadu vēlāk arī viena no otras. No tā laika evolūcijas process katrā no jaunajām zemes daļām esot turpinājies atsevišķi. Tāpēc Jaunkaledonijas salas flora un fauna attīstījušās ģeogrāfiskā izolācijā, ir bagātas ar eksotiskām augu un dzīvnieku sugām. Vairums augu ir tieši pēcteči vissenākajiem augiem uz zemes. Tie veidojušies, piemērojoties īpatnējai salas augsnei, kas bagāta ar smagajiem metāliem, bet ne ar barības vielām. Savukārt vietējo kanaku kultūras simbols ir kolonveida araukārija. Šo koku, kas var sasniegt pat 60 metru augstumu, Jaunkaledonijas pirmie dzīvotāji mēdza izmantot pirogu un mājokļu darināšanā. Jaunkaledonijas pirmie dzīvotājus, melanēziešus, mēdz saukt arī par kanakiem. Šis vārds cēlies no vārda kanaka, kas havajiešu valodā nozīmē cilvēks, un sākotnēji par kanakiem franču kolonizatori saukuši visus pirmie dzīvotājus Klusā okeāna dienvidos. Vēlāk, attiecināts tikai uz Jaunkaledonijas melanēziešiem, tas kļuva par nicinošu apzīmējumu. Jaunu nozīmi vārds kanak ieguva 20. gadsimta 70. gados, kad vietējie melanēzieši sāka apvienoties politiskās partijās, lai cīnītos par savām tiesībām un arī par neatkarību no Francijas. Tad tas kļuva par viņu politiskās emancipācijas un nacionālās pašapziņas simbolu, bet vārds kanakija par viņu iecerētās suverēnās valsts nosaukumu. Pie melanēziešu etniskās grupas pieder 43% Jaunkaledonijas iedzīvotāju. Otra lielākā grupa ir eiropieši, viņi veido 37% no Jaunkaledoniešu kopskaita.
Attiecības starp šīm divām grupām ir saspīlētas jau kopš Jaunkaledonijas kolonizācijas pirmajiem gadiem, un lielā mērā konflikti eiropiešu un pirmiedzīvotāju starpā ir bijuši saistīti ar vienas kultūras mēģinājumiem uzkundzēties citai kultūrai. Valsts oficiālā valoda ir franču, un tajā runā vairums iedzīvotāju, kaut gan tā nav viņu mātes valoda. Par spīti tam, ka franči ilgu laiku ignorēja kanaku dzimtās valodas, to ir saglabājies ap 30. Tiesa gan, daudzas ir tuvu izzušanai. Tikai pēdējos gadu desmitos kanakiem izdevies panākt, ka reģionālo valodu apguve tiek iekļauta pamatskolu mācību programmās. Un kaut gan kanaki oficiāli ir starp tiem 90% kristiešu, kas reģistrēti Jaunkaledonijā, viņi turpina ticēt savu mirušo senču garīgai klātbūtnei dažādās totēmu formās. Dzīvniekos, augos, priekšmetos un dabas parādībās. Aptuveni 3/5 Jaunkaledonijas iedzīvotāju mitinās Numeā un tās piepilsētās. Galvenokārt tie ir imigrantu pēcteči – eiropieši, polinēzieši, indonēzieši, vietnamieši. Tikai nedaudzi šīs zemes pirmiedzīvotāji mīt pilsētās, pārsvarā kanaki dzīvo mazos ciematos Jaunkaledonijas salas austrumkrastā un kalnos, Pēnas salā, kā arī Luajotē, Belepas salās. Tur viņi nodarbojas ar zemkopību, audzējot iztikai jamsu, taro, saldos kartupeļus un banānus. Šāds dzīvesveids ir neatņemama kanaku kultūras identitātes sastāvdaļa. To veido arī piederība savam klanam, asinsradniecības attiecības, sociālās hierarhijas ievērošana un ceremoniāla apmainīšanās ar dāvanām visos nozīmīgajos dzīves notikumos, kad kāds piedzimis, apprecējies vai nomiris. Tradicionāli klans, nevis indivīds, ir kanaku sabiedrības svarīgākais elements. Pirms ieradās eiropieši, individuālisma un privāta īpašuma idejas kanaku sabiedrībai bija svešas. Ciemata dzīvē bija nodrošināta iztika katram, lai kādu darbu tas būtu veicis – zvejojis, kopis dārzus, labojis mājas vai darinājis kokgriezumus. Katrs sniedza savu ieguldījumu atbilstoši savām spējām, bet neviens nepalika neēdis. Kaut gan arī eiropieši Jaunkaledonijā nodarbojas ar lauksaimniecību, viņu dzīvesveids stipri atšķiras no kanaku piekoptā. Viņiem pieder lieli īpašumi zemkopībai un lopu audzēšanai, lielākoties salas rietumu krastā. Eiropiešu iebrucēji laika gaitā radījuši savu īpatnēju kultūru, un viņu dzīvesveids vairāk līdzinoties austrāliešu un amerikāņu laucinieku nekā metropoles franču dzīvesveidam. Piemēram, tā raksturīgas iezīmes ir rodeo un lauku gada tirgi. Turpinājumā redzēsiet Jaunkaledonijas galvaspilsētu un dosimies ceļā uz Austrāliju. Piedalīsieties kausa rituālā uz Mildas klāja. Pasaulē visām lietām ir vai nu materiāls pamats, vai nu vēsturisks. Franču klātbūtne Klusajā okeānā veidojusies gadsimtu laikā. Kāpēc pašlaik franču valdība izmantojot policijaskas metodas tik ļoti vēlās noturēties Jaunkaledonijā? Domāju, ka jautājuma atbilde ir meklējama šīs valsts bagātībā, kas vienlaiks ir lāsts un franču uzraudzības iemesls. Derīgie izrakteņi vienmēr lielvalstīm ir likuši būt humāniem un savā virsuzraudzībā glābt nabadzīgās tautas. Jaunkaledonijas sala ir bagāta ar minerāliem, tās augsne satur aptuveni 1/4 daļu no pasaules niķeļa krājumiem. Jaunkaledonijā ir arī ievērojami kobalta, hroma,
dzelzs un mangāna resursi. Mazākā daudzumā te atrodams varšs, sudrabs un zelts. Izrakteņu ieguves un apstrādes rūpniecība ir galvenā Jaunkaledonijas ekonomikas nozare. Tai gan ir arī sava ēnas puse. Derīgo izrakteņu ieguve atklātos karjeros ir būtiski kaitējusi Jaunkaledonijas senajām ekosistēmām. Tā vainojama tādās vides problēmās kā atmežošana, augsnes erozija, upju piesārņojums un rifu bojājumi. Līdztekus feroniķelim un niķeļa rūdai Jaunkaledonija eksportē arī zivis un garneles. Tikai neliela daļa tās zemes ir piemērota lauksaimniecībai, tāpēc aptuveni 20% pārtikas tiek importēta galvenokārt no Francijas, Japānas un Austrālijas. Jaunkaledonijas ekonomika joprojām lielā mērā atkarīga no Francijas. Ik gadu Francija sniedz ievērojamu finansiālo palīdzību, kas atbilst vairāk nekā ceturdaļai no iekšējā koprodukta. Pēdējās dekādes laikā uzplaucis turisms, pārsvarā tie ir turisti no Japānas, Austrālijas un Jaunzēlandes, kas iecienījuši Jaunkaledoniju. Kaut gan Jaunkaledonijai ir visnotaļ labi ekonomiskie rādītāji, iespējas baudīt labklājību dažādiem etniskām grupām nav vienādas. Zemes resursi ir sadalīti ļoti nevienlīdzīgi. Situācijā, kad 35,000 melanēziešu iztikas avots ir lauksaimniecība, 2/3 zemes atrodas eiropiešu ģimeņu īpašumā, bet tikai nedaudz no šiem eiropiešiem nodarbojas ar zemkopību vai lopkopību. Eiropieši dominē tirdzniecībā un uzņēmējdarbībā, viņi ir ieguvuši augstāku profesionālo kvalifikāciju un ieņem vairāk augsta ranga administratīvo posteņu valdībā. Kaut gan tiek runāts par situācijas uzlabošanos pēdējos gados, oficiālie dati liecina, ka bezdarbnieku rindās melanēziešu ir 2 vairāk nekā eiropiešu. 1969. gadā no Francijas mājās pārradās pirmie melanēziešu studenti, kas pieredzējuši studentu protestus Parīzē, uzdrīkstējās atklāt un ar lepnumu demonstrēt savu nacionālo piederību. Viņi bija tie, kas piešķīra vārdam kanaki, kas līdz tam bija lietots kā nicinošs apzīmējums, jaunu, pozitīvu nozīmi. Augot nacionālajai pašapziņai, auga vēlme pēc pašpārvaldes. Veidojās jaunas politiskās grupas, kas vēlējās jau ko vairāk par ierobežotu autonomiju, un 1975. gadā viena no tām pirmoreiz atklāti pauda prasību pēc pilnīgas neatkarības no Francijas. Par pavērsienu kanaku neatkarības kustībā uzskata 1984. gadu. Vīlušies franču sociālistu tukšajos priekšvēlēšanu solījumos dot kanakiem pašnoteikšanās tiesības, kanaki boikotēja teritoriālās vēlēšanas un proklamēja savu Kanakijas pagaidu valdību. Tajā brīdī saspīlētās attiecības starp kanaku neatkarības cīnītājiem un tās pretiniekiem pārtapa vardarbīgās sadursmēs. Lai neizceltos pilsoņu karš, Francija bija spiesta iesūtīt Jaunkaledonijā gaisa desantniekus un pasludināt ārkārtas stāvokli. Tikai 1988. gadā tika panākts izlīgums kanaku un eiropiešu starpā. Kanakiem tika apsolīta ievērojama autonomija un finansiāla palīdzība no Francijas nabadzīgāko reģionu ekonomiskajai attīstībai, kā arī referendums par Jaunkaledonijas neatkarību pēc 10 gadiem. Referenduma vietā 1998. gadā tika slēgta jauna vienošanās, kas deva Jaunkaledonijai vēl lielāku autonomiju un radīja tai savu jaunkaledoniešu pilsonību. Turklāt Francija deva solījumu noturēt jaunu referendumu 2014. gadā, lai jaunkaledonieši varētu lemt par vai pret pilnīgu Jaunkaledonijas neatkarību no Francijas. Devāmies prom uz mūsu nākamo pieturvietu Austrāliju. Mūsu pārtikas tilpnes bija iztīrītas.
bija atdot zivīm sausiņu, izvārīt slavenā Mildas saļanka no atlikušām sausajām zupām, un tad pēkšņi sacerējos, ka mums uz borta ir atlikusi kavas sakne. Sapratu, ka muitnieki un sanepidstacijas darbinieki nebūs priecīgi mūs atrodot ar šādu eksotisku augu, tāpēc ķēros pie kavas sagatavošanas rituāla. Atšķirībā no kafijas un tējas, ko dzeram mundrumam, kavu dzer, lai atslābinātos. Tas attiecas gan uz prātu, ko kava nomierina, gan ķermeni. Tika izņemta no noliktavas gaļas mašīna, un es uzsāku kavas saknes malšanu. Tad tika atrasts drēbes gabals, kurš varēja kalpot kā filtrējošais elements. Kavas efekts ir pretējs alkohola izraisītajam. Tas, kurš dzēris kavu, nekad neuzvedas skaļi un agresīvi. Viņa prāts nav aptumšots un rīcība bezatbildīga. Kad visi sagatavošanās procesi tika veikti, uzsākām kavas filtrēšanas procedūru. Dzērienu izgatavošanai izmantojam ūdeni, kuru saražoja mūsu atsāļotājs. Ūdens bija izcils, kas nozīmē, ka arī kava būs izcila. Kava iedarbojas nedaudz līdzīgi chloroformam. Kavas sakne satur vielas, kas rada vietēju anestēziju, un dzērienu lietotāji parasti jūt nelielu mēles un lūpu stingumu, kurš drīz pāriet. Muskuļi atslābst, domas apskaidrojas un pārņem labsajūta. Dažkārt cilvēks kļūst miegains, bet arī miegs pēc kavas dzeršanas ir mierīgs un atmostoties nav nekādu nepatīkamu sajūtu. Cilvēks stāsta arī, ka miegā radoties spilgti sapņi. Parasti kavu dzer vakarā pēc saulrieta, jo kavas ietekmē uztveres sāsinās un saules gaisma var nepatīkami kairināt acis. Klusā okeāna salu iemītnieki jau sen atklājuši kavas dziedējošās un sāpes remdējošās īpašības. Kava tiek izmantota apstrādājot brūces, ārstējot ādas infekcijas un garo klepu, lai mazinātu muskuļu sāpes un drudzi, kā arī astmas un tuberkulozes simptomus. Tā līdzot arī reimatismu un gremošanas traucējumu gadījumos. Medicīnā gan tiek izmantoti citi kavas auga paveidi, nekā tie, kurus lieto kavas dzeršanai ikdienā. Kava, gan augs, gan dzēriens, ir daudz pētīta, par to sarakstīts nemazums zinātniskās literatūras. Vieni uzskata, ka kava varētu tikt sekmīgi izmantot rietumu medicīnā, piemēram, trauksmes, depresijas un bezmiega ārstēšanai. Citi pauž piesardzīgāku attieksmi, brīdinot par iespējamiem blakus efektiem. Tādi gan nav novēroti slimniekiem, spriežot pēc viņu veselības stāvokļa, pastāvīga kavas lietošana veselībai nekaitē. Jahtai Milda līdz nākamajai pieturvietai Austrālijā bija jānoburā 1026 jūras jūdzes.
Nākamajā sērijā redzēsiet Austrālijas krastus, uzzināsiet par muitas procedūrām, iepazīsieties ar didžidiridu un apmeklēsiet aborigēnu apdzīvotu salu.